jautājums, mums aizstājas tieši ar statistiku, profesionālajā darbībā, es jūs sagatavoju uzskatus materiālu attiecībā šī brīža situācija, kas mums attiecās ar demogrāfisko situāciju. Pirmām kārtām ļoti patīk un ziņa, mēs esam sasnieguši to skaitu, tad mums ir 9000 iedzīvotāji, pagājušā gada nogalē mēs sveicām mazu lietu ar personu, un šeit ļoti redzams, ka viņa tētis saņemšo mūsu sveici. Jā, 9146 iedzīvotāji ir 12. augustu. Nākamais grafis atvaino mūsu iedzīvotāju skaita pieaugu, sākot no 2000. Gada. Uzreiz jāatzīmē, ka šie dati ir no centrālās statistikas biroja, kas vienmēr atšķirās no tā, ko veic mūsu iedzīvotāju reģistrs, bet iedzīvotāju reģistram ir tiešām reālāk un publicīt tuvāk dzīvē dati, jo nu, tur faktiski pēc deklarācijām var redzēt. Bet, nu, ņemot vērā, ka no iedzīvotāju reģistra nevar izdūt datus, nu, cik ir bijuši uz konkrēto brīdi. Nu, tas ir tehniski jautājums, kad pirmā prezentācija izmantoši centrālās statistikas biroja datus. Ko es gribu teikt, ka nu, patīties, ka esam daudz atšķirās arī 2013. Gada sākumā, ja tad atkārt mēs arī arī šis vērts ir pietuvojies 2008. Gads, tas ietīsies līdz 9. Šobrīd šis pieaugums samazinās, bet tas jau bija gaidāts, ko mēs zinām, ka tas iedzīvotāju skaita palielināšanās tendences samazinās, bet kurā gadījumā viņa paliek virs, ka 100 iedzīvotāji gadā nāk klāt. Nu, tas ir pat vairāk kā 120. Ja mēs analizējam datus pa vecuma grupām, jo iepriekšējā pētījuma bija tāda 2020. Gada oktobrī, un ja mēs salīdzinām par vecuma grupām pagājušā gada un šī gada datus, un kurās vecuma grupās tas vairāk mums ir nākuši klāt iedzīvot, tad mēs redzam uz lielāko palielinājumu bija vecumā no 7. un 11. Gadiem un posmā no 27. un 36. Gadiem. Es uzskatām parādi, ka pīšķos nolīdz ir simbādus jauniem cilvēkiem, kas ir bijis 27 gadi, būtībā bez bērniem vai arī jau pirmo bērnu. Tā kā, nu, ņemot vairāk, ka mums ir pozitīva bērniskā kustība, tas nozīmē, ka mums dzīst vairāk nekā mirst bērni, bet papildus mums 60% no visiem iedzīvotājiem palielinās iebrauc mehāniskā ceļā migrācijas rezultātā. Tāpēc nu, šie skaiti, nu, teiksim, pēc dzimuma piramīdas struktūras nevar vienlīdzinīgi vērtēt. Visu laiku ir jāņem vērā, ka katrā vecuma grupā, katrā gadā kāds piebrauc klāt. Šo tabulu tas lielas atveido, ka mēs redzam vecumā līdz 10 gadiem bērniem, cik par šo nepilno gadu ir starpība parādījusies. 2013. Gadu vērtēt īsti nevar, jo 2013. Gads nebija pilnīgi šogad un 13. Arī. Viss ir pozitīvs, kas ir ļoti interesanti parādi. 11. Gadā ir negatīvs, mīnus 9. Šī situācija izskatām tikai un vienīgi to, ka tas ir gads, kuriem šogad uzsāka bērnudās gaidas, tie divgadnieki. Un pārpētējās, to var atliecināt arī invaliditātes speciālās un pavasarī redzam pēc iedzīvotāju deklarācijām, uz kuriem viņi ir pārpētējuši, un tas ir jums tur, kur nu, ir šī brīvās vietas, kur ir vieglāk nokļūt bērnās. Nu, te ogre, tekava un citas kaimu ogre ir dažreiz tālāk nokļūt. Ja kā vēl tādā, bet svārtu uzreiz prasēt. Tā, ņemot vērā, prognozes, kāds varētu būt. Šī prognoze, kas ir veikta 2020. Gada nogulē, un bija prognozēts 13. Gada laikā, un vispār gada sākumā būs 8936, nu ir 2974, tas jau pieaugums ir lielāks nekā prognozēts. Bet, ja kurā gadījumā šī prognoze ir ļoti līdzīga, nu, iedzīvotājs skaita pieaugums tiek pārpētās paredzot 1,3 līdz 1%
no 1,3 līdz 1% pieaugums gadā. Kas apliecina, ka mēs jau pēc 9 gadiem varētu sasniegt arī 10,000
Kas attiecās par to, kurš šo bērnu atrodas, vēlīgais jautājums. 73% no visiem bērniem atrodas perspektīvās izšķos pilsētas teritorijā. Tas ir nopēc Rogaļas un Ādala un Daugava un Ikšķila ir pāri 700 bērniem. Un tad mēs redzam pārējos ciemos, cik tie bērni ir. Tīnos pakastulāks teritorija ir 173, bet tur tāds lokācija ir diezgan grūti. Atēmot statistiski, tāpēc mēģinājām rādīt mazliet kartē, kāds ir bērni ir izkaistījušies koncentrējot uz Ikšķilas pilsētu, ir arī citās labu teritorijas, bet nu, šobrīd mums šis jautājums vairāk interesē pilsētu.